Turpinot šo pašu tēmu, publiskajā ideja krīst tādas baumas, ka jūs ne tikai nekandidēsiet, bet savu vietu atdosiet savai sievai. Jā, nu es arī to dzirdēju, tas bija ap to. Jā, tā es dzirdēju, jā. Tātad vēl kas šāda veida tāda deza, tā, ko atspoļo pēc tam TV3, pusstundu pirms tam parādījās viena no deputāta kandidātiem no Āboltiņas saraksta, no vienotības saraksta Ventspilī. Āboltiņas saraksts, ja? Tad pusstundu pirms tam. Un kaut kā dīvaini neliekas, ka otrajās lieldienās tas kontakts no rīta brīvdienā ir tik īs starp ieliktu ziņu politiķa. Un TV3 reakcija, jo viņi no ieliktā brīža un aglīša izziņas ir pusstunda. Jā. Parasti cilvēki otrajās lieldienās, 10:00 no rīta, ko dara? Lēnām ēd brokastis. Ar grūtībām droši vien kārtīju olu sasit vai nevienā un cenšas apēst, jo izvārīts vienmēr ir vairāk nekā var noēst. Nu tā, jā. Tā kā, nu, bet viss ir normāli, tas tā, to tā nevajag. Es neesmu sašudzis, katrs brauna pelna savu maizi, tā teikt, no Ostapa Bendera lielās pūrlādes ar kopā ar Valdi un citiem censoņiem. Nu, protams, nauda nesmira, tā kā tur nav. Nekādi pārmetumi man nav, tā dzīve, jā. Tā, tu mēs... Jūs parakstījiet, nozīmē, ka ir kā kandidātu sāraksts pilnīgi iezinams, un tikai jūs parakstījiet, bet arī pārējie, tad varbūt jūs varat nosaukt. Jā, es kādu neaizmirstu. Jā, nu tad kandidātu sārakstā ir tad Jānis Vītoliņš, Guntis Blumbergs, Didzis Ošinieks, Ilze Buņķe, Aigo Gūtmanis, Dainis Gīlis, tālāk Andris Grigalis, Dainis Kūla, Dakteris Štekerhofs, Igita Gredzena, Āli Kristians Jacevičs, jā. Ilze Butkus, jā, centra sākuma skolas vadītāja, jā, direktora. Uldis? Tā, Uldis Boidmanis, Kristīne Vāgnere, jā, un Vera Šengelija, jā, Vera Šengelija. Tā kā, man liekas, ka ir kaut ko izvēlēties. Partijām ir dažādas pieejas, dažas nosauc vienu konkrētu mēru amatu kandidātu, dažas nosauc pat vairākus, lai tad vēlētāji lem, kāda ir Latvijai Ventspilī pieeja. Jūs jau atklājāt, ka esat deputāta kandidāts, vai Latvijai Ventspilī nosauc pusi konkrētu mēru amatu kandidātu? Nu, mēru ievēl deputāti, ja? Tā kā tās nav tiešas tādas vēlēšanas, ja? Bet šobrīd nav šaubu, ka pie sekmīga vēlēšanu rezultāta mūsu partija nemainīs viedokli par mēra kandidātu. Un tas esat jūs varat apstiprināt? Jā, es to varu apstiprināt. Jā. Protams, ir svarīgi vēlēšanu rezultāti. Jā. Šobrīd jau mēs liekam eksāmenu vēlētāju priekšā. Vai jūs prognozējat, cik partija Latvijai Ventspilī vietas varētu iegūt nākamajā domas sasaukumā? Nē, es ar tādām prognozēm nenodarbojos. Mēs atskaitīsimies kā reizi četros gadu, ne, kā katru gadu mēs atskaitis dodam. Arī šoreiz mēs dosim vēlētājiem atskaitis, kādas pārmaiņas vai kā ir mainīsies, attīstīsies Ventspils pēdējos četros gados. Tais virzienos, pa kuru pašvaldība var ietekmēt, ja arī kur atbild tieši.
Jā. Nu, tad vēlētāji vērtēs, jā. Vēlētāji vērtēs. Nu, protams, mēs labi zinām, ko mēs varam solīt, ko mēs nevaram solīt. Jā. Jo mēs varam solīt tikai to, ko var izdarīt. Jo mēs tā kā rēķinamies, ka jo mēs pieeja tāda, ja mēs mūs ievēlam, tad mūs solījumi jāizpilda. Mēs nevaram tā mētāties ar kaut kādiem solījumiem, un tad jau redzēs. Nu, vienmēr jau var atrast atrunu, kāpēc neizdevās, ja? Un tad būs kaut kādi vainīgie. Nu, protams, Latvijā pirmais un vienīgais vainīgs visās bēdās esmu es. Jā, un vairāk gandrīz neviens cits. Nu, nu jā, to ir daudz un uzvārdu grūti atrast, Lembergs ļoti viegli. Nu tā, nu, protams, uz kampaņu pret Lembergu tās politiskās karjeras ir taisītas daudzas. Un šajā gadā nav nekāds izņēmums, ka kampaņa pret mani ir kā politiskās karjeras restarts, teiksim tā. Bet atgādināšu, ka to nodarbojās Andris Tautas partija, ar to nodarbojās Jaunais laiks, ar to nodarbojās, kura nu, tur bija tās Ainārs Šlesera partijas, tur mācītāji un Jaunā partija, un tad, protams, Zatlera partija, nu, protams, Kaimiņa partija. Es droši vien kaut ko aizmirstu. Ā, Pilsoniskā savienība pateica, ka vienīgais mērķis ir cīņa pret mani. Nu tā, Jauno laiku es laikam nepieminēju, vai pieminēju. Nu, Vienotība, protams, jā. Nu, tā kā tas ir tik vec stāsts, bet viņu vienmēr var nolikt kā stāstu uz galda, kamēr es esmu, tā teikt, politiski apritē. Es ko viņi darīs tad, kad man jau kaut kad pensijā jāiet, jau tā mūžīgs neesmu. Tad būs problēma, būs jāizdomā kāds cits. Nu, tad varēs ar ēnu cīnīties. Yeah.